Re, viss ēters ir te! Izstāde šodien tiek atklāta kāda? Par to vairāk stāstīs tad mūsu kolēģi Ilze. Labrīt! Labrīt, Ilze! Labrīt! Muzejs un pētniecības centrs Latviešu pasaulē atklāja izstādi, kuru var aplūkot dažādos veidos. Viens no tiem ir Berga bazāra skatlogā, taču ir vēl arī citi veidi, kā šo izstādi var aplūkot. Tūlīt pat operators arī dosies izstādē iekšpusē un vairāk par gaidāmo izstādi savējiem. Latviešu profesionāļi 21. Gadsimtā varēs pastāstīt projekta vadītājs Toms Pāvils. Labrīt! Labrīt! Jā. Tom, vispirms jau gribēju jautāt, kā radās ideja veidot izstādi tik dažādos veidos? Mēs vēlējāmies pastāstīt par šiem te profesionāļiem, kas ir ārzemēs dzīvojoši un strādājoši latvieši. Dažādos veidos, lai tas būtu pieejams gan cilvēkiem Latvijā, gan arī cilvēkiem ārpus tās. Un ir īpaši arī šajos dažādajos epidemioloģiskos apstākļos, lai cilvēki arī no ārzemes varētu vienkārši šeit atnākt, paskatīties caur skatlogu, izmantot arī pieejamo digitālo risinājumu, kas ir QR kods, kvadrātkods, lai arī uzzinātu vairāk par šiem te neejot gluži vienmēr iekšā, jo izstāde ir pieejama šādā veidā 24 stundas diennaktī. Un arī ir iespējams konkrētos laikos ienākt šeit, satikt vai nu mani vai kādu no maniem kolēģiem, izstādes veidotājiem un iepazīties ar šiem priekšmetiem tuvāk. Kādi eksponāti tad izstādē ir? Apskatām nedaudz ieskicējiet. Mums ir izstādē eksponāti no dažādām pasaules vietām un valstīm, gan no ASV, gan no Austrālijas, Brazīlijas un Eiropas un arī Latvijas. Mums ir pārstāvēti gan komponisti, gan mūziķi, gan mākslinieki, gan aktieri, gan sportisti, gan uzņēmēji. Un līdz ar to tas cilvēku skaits ir ļoti, ļoti liels un plašs. Un, par to mēs arī sakām ļoti lielu paldies visiem dāvinātājiem un visiem cilvēkiem, ar kuriem mēs esam arī runājuši. Es tieši gribēju jautāt, cik atsaucīgi bija jūsu uzrunātie latvieši izceļotāji dalīties ar saviem pieredzes stāstiem, ar fotogrāfijām un arī ar nu, sev tuviem raksturojošiem priekšmetiem? Atsaucība bija necerēta liela. Mēs ļoti par to priecājamies un sakām lielu, lielu paldies. Tas, ko es arī noteikti gribētu uzsvērt, arī tas, ka mēs izstādi esam plānojuši tādu, lai mēs izstādi arī varētu turpināt nākotnē, lai šo sarakstu, cilvēku sarakstu, kas ir arī pieejams arī mājaslapā savējie.lapamuzejs.lv, mēs varētu arī nākotnē papildināt. Un ar šo izstādi, pieliekot varbūt arī vēl kādu jaunu dāvinājumu klāt, mēs arī varētu doties arī tālāk uz citām izstāžu arī vietām, gan Rīgā, gan arī ārpus tās. Jau pieminēja, ka izstāde tāda aplūkojuma dažādos veidos, viens no tiem ir skatlogā, otrs ir šeit izstāžu zālē, tomēr lielāku uzsvaru jūs esat likuši uz digitālā satura baudīšanu. Un šobrīd mēs arī varam ielūkoties daļā no tā un lūdzu pakomentējiet, ko tad digitālajā izstādē var apskatīt kādu informāciju iegūt. Jā, digitālajām izstādēm mēs esam ielikuši gan cilvēku aprakstus, viņu sasniegumus, dzīves informāciju, gan arī citātus, unikālus, lieliskus priekšmetu fotogrāfijas, kas ir aplūkojums arī šeit, kā piemēram Lolitas Ritmanes diriģēna Zīzlis, ko viņi izmantoja filmas Dvēseļa putenis mūzikas ierakstu veidošanai, gan arī informācija par viņu fotogrāfijas un arī saites uz citām vietām, citām lapām, ja ir vēlme arī uzzināt par viņu ko vairāk. Un tāpēc mēs centāmies to visu tādu veidot, lai pēc iespējas plašāku un to tādu vispusīgāku informāciju arī cilvēks par šo dāvinātāju arī iegūst. Paldies par šo nelielo ieskatu izstādē. Vēl var tikai tik tiešām piebilst, ka ļoti daudzveidīga, dažāda izstāde, un kā jau pieminēja, tad šī izstāde ar vien paplašina.